Apjukums bieži vien ir pirmās sajūtas, ar ko saskaras pacients, uzzinot par diagnozi onkoloģijā. Taču paralēli jāspēj noorientēties tālākajā procesā, tik pie izmeklējumiem un operācijas, un saprast, ko īsti nozīmē atklātā saslimšana. Jo sākumā es nezinu, ko es nezinu. Es nesaprotu, vai tas, kas ar mani notiek, ir normāli vai nē. Un man būtu ļoti palīdzējis, ja tajā pirmajā dienā pēc operācijas kāds pie manis būtu atnācis un nedaudz vairāk pastāstījis par tiem soļiem, kas notiks. Pacientu ceļa koordinatori, kas palīdz plānot izmeklējumus, un izglītības māsas, kuras pacientam stāsta par ārstēšanās ceļu. Tas, un ne tikai tas, ir daļa no plāna uz Austrumu slimnīcas bāzes, veidojot kompetences centru vēža ārstēšanas un pētniecības jomā. Ja viss notiks kā iecerēts, tam jābūt paveiktam līdz 2026. Gada 31. Augustam. Tā atšķirība būs tāda, kad 26. Gadā cilvēks ienāks pilnīgi sakārtotā sistēmā, kur viņam būs pilnīgi skaidri saprotams un redzams katrs nākošais solis, kas ar viņu ārstēšanā notiek. Viņš būs informēts par to, kas ar viņu notiek. Es domāju, ka viņam būs pieejami arī jaunie, modernie medikamenti. Tas ir jau pēc 3 gadiem, taču esošā situācija ir nevien tālu no iecerētā, bet datu trūkuma dēļ nav pat īsti apzināta. Trūks darbinieku, milzīgs izaicinājums ir nodrošināt magnētiskās rezonanses izmeklējumus, nodrošināt ķīmijterapiju vajadzīgajā apjomā un citus pakalpojumus un vienādi labā kvalitātē. Februāra beigās ar palīgā saucienu sociālajos tīklos vērstās kādas pacientes meita. Salūzušas iekārtas dēļ pacientei jau vairākus mēnešus atlika staru terapiju, bet tikmēr viņas pašsajūta būtiski pasliktinājās. Austrumu slimnīca skaidroja, ka pacienti ar konkrēto diagnozi varot gaidīt, tomēr pēc informācijas izskanēšanas publiski iespēja palīdzēt atrada. Tagad šī iekārta ir salabota, bet komentāri pie ieraksta liecināja, ka problēma varētu būt daudz plašāka. Ilva Lilmā staru terapiju Austrumu slimnīcā saņēma ap gadumiju. Man ārkārtīgi paveicās, jo mana iekārta bija vienīgā no tām četrām, kas bija tajā, tajā pašā gaitenī, kuras nāca, kura strādāja visu man vajadzīgo laiku. Tad, kad es uzsāku terapiju, tad es redzēju uzrakstu uz vienām kabineta durvīm, ka aparāti šobrīd ir salūzis un ka tiem klientiem, kas ir pierakstīti, tieši tur zvanīs, ka tas atkal būs darba kārtībā. Lūk, un tad nākamā nedēļā es pamanīju, ka gaitenis ir kļuvis no rīta tukšāks, un vēl nākamā nedēļā, ka tas ir kļuvis vēl tukšāks. Un aizejot garām arī šo citu kabineta durvīm, es pamanīju tieši šos pašus uzrakstus, ka šīs iekārtas ir saplīsušas. Austrumu slimnīca 2018. Gadā un 2019. Gadā nomainīja 3 lineāros paātrinātājus. Pērn sāka vēl 2 nomaiņu, no kurām vienu iedarbināja janvāra beigās, otrs vēl tikai gaida savu kārtu. Iekārta nomaiņas vai remonta procesā pacientu ārstēšanu uz pārējām plānota no 6 rītā līdz pat 1 naktī un vēl ilgāk. Nakts stundās apkalpoti stacionārā gulošie. Šobrīd pakalpojumu plāno līdz 8 vakarā. Saskaņā ar Austrumu slimnīcas sniegtajiem datiem pērn staru terapijas kabinetos ambulatori apkalpoto pacientu skaits bijis mazākais pēdējo 4 gadu laikā. Slimnīcas ieskatos izmaiņas nav būtiskas un piekļuva pakalpojumam nav traucēta. Nu, ja mēs strādājam ar 3 iekartām un iziet vienā no ierindas, tad mums tā kapacitāte iespējā samazinās un dažādus pacientus mēs pārplanojam citus laikus viņiem piedāvājam apstarošanā. Un uz kādu, un cik daudz laika tas ir uz priekšu pārplānošana? Viss atkarīgs no diagnozes. Tas pats ādas audzējs, viņš var pagaidīt 3-4 mēnešus. Viņam no tā nekas nebūs, jā, bet cits tos 3-4 mēnešus gaidīt nevajag. Akreditācija dalībai Eiropas vēža centrā nozīmē arī, piemēram, to, ka iekārtas pacienta apkalpošanai nevar būt vecākas par 10 gadiem. Taču esošo iekārtu nomaiņas kampaņveidīgums liek uzdot jautājumu par investīciju plānošanu. Tāpēc tā ir, tiksim tā, vismaz mūsu slimnīca, es domāju, arī citām tāda mūsu sena problēma,
ka atsevišķām programmām tiek piešķirts naudas kampaņveidīgi. No ikdienas saimniekošanas nav iespējams nodrošināt ikdienā nepieciešamo naudas plūsmu, un tad šāda veida programmas tiek realizētas tad, kad valdībā vai ministrija izdodas atrast līdzekļus. Vai tas, kā ir saplānots budžets tuvākajiem gadiem, šīs ieceres tomēr neatstās tikai uz papīra? Jā, un tieši tāpēc mēs saprotam, ka mēs nevaram paļauties uz valsts budžetu. Tas ir ļoti plāns šajā gadījumā. Mēs, protams, esam gan starptautiskajos projektos, kur arī mūsu onkologi startē, gan Eiropas iespējas izmantojam, gan ANM. Protams, liekam kopā, lai pēc iespējas ātrāk mēs varētu vismaz pievilkties līdz Eiropas līmenim. De facto Nacionālajiem veselības dienestam, kas pakalpojums apmaksā, pieprasiet datus par visās četrās slimnīcās ambulatori veiktajām staru terapijas epizodēm pēdējos četros gados. Un šie dati liecina, ka pēdējos divos gados pakalpojumu apjoms samazinās, un to pamatā veido kritums Austrumu un Stradiņu slimnīcās. Tajā brīdī slimnīcā strādāja divi lineārie elektronu pātrinātāji, no kuriem vienam sāka rasties biežas tehniskās problēmas. Bija jāveic bojāto detaļu nomaiņa, tāpēc slimnīca sāka iekārtas nomaiņas procesu. Līdz ar to otra iekārta, kas uzstādīja 2019. Gada augustā, kādos mirkļos darbojās viena, un tās procedūra ir ne tikai kvalitatīvāka un saudzējošāka, bet ilgst garāku laiku. Stradiņos arī norāda, ka situācijās, kamēr risinātas iekārtas tehniskās problēmas, pacienti tiek novirzīti uz Austrumu slimnīcu. Jāatzīmē, ka datu atlasei bija vajadzīgs samērā ilgs laiks, un tos vēl pēc saņemšanas koriģēja, jo izrādījās, ka iestādes datus neievada pēc viena standarta. Taču arī korekti dati par onkoloģijas pacientu ārstniecību ir viens no būtiskākajiem trūkumiem, kas ne tikai liedz saņemt pilnu informāciju par pacientu ārstēšanas gaitu, bet arī, piemēram, par kopumā nepieciešamo, bet atlikto pakalpojumu skaitu. Pirmkārt, ja mums nebūs zināšana par precīzu vajadzību, ja mēs nezināsim, cik mums iekārtas vajag, cik mums vajag radiologus, piemēram, uz vājo šauro pudeles, kā kaut kas ir šobrīd, mēs nezināsim, cik mums vajag naudas. Tā ka mums ir jāsāk ar datu vākšanu, un mēs arī nevaram politiķiem pārmest, ka viņi saka, jums varbūt nemaz nevajag, jo mums nav datu. Mēs esam jautājuši sanāksmēs, cik šogad nomira cilvēki un cik nomirs vēl, tikai tāpēc, ka viņiem nav piekļuves zālēm, piekļuves saulaicīgai diētā, datus neviens nevāc. Neviens nezina.